K2 ROTON disku tīrītāja pārskats. K2 ROTON PRO, profesionāls disku tīrīšanas līdzeklis. Šo disku tīrīšanas līdzekli izmanto gan automilotāji, gan detailinga profesionāli, tāpēc tas ir pieejams dažādā izmērā iepakojumos, no 750 ml līdz 20 litriem. Aplūkosim 750 ml tilpumu. Pudelei ir smidzinātāja uzgalis. Aplūko disku iekšpusī, vai tur nav noturīgi netīrumi, to starp asfalts, bremžu putekļi ūt. Tīrīšanas līdzeklim ir nedaudz bieza, želejveidīga konsistence, kā arī spēcīga smaka, kas raksturīga riteņu tīrīšanas līdzekliem. Strādājot ar šo līdzekli, paturi to prātā, izsmidzini to tieši uz piesārņotajām vietām. Atstāj uz aptuveni 5 minūtēm. Kad līdzeklis sāk kļūt tumši sarkans, tas nozīmē, ka tas ir sācis darboties. Noņemi paši noturīgus netīrumus ar birsti vai speciālu disku birsti. Rūpīgi noskalo diskus ar ūdeni, izmantojot augstspiediena mazgātāju. Standarta autokamidža, ko izmanto automazgātavas, nespēj notart noturīgus netīrumus no riteņu diskiem. Tāpēc ieteikams izmantot specializētus līdzekļus, tādus kā K2 ROTON PRO riteņu tīrītājus. Šo un daudzus citus līdzekļus tu vari atrast mūsu lietotnē.